Katram no mums ir sava pārliecība un savi uzskati par to, kā uz lietām skatīties. Bet kā atrast kopīgo un vai vispār vajag? Varbūt katram labāk sēdēt savā būrī un citus turēt viņu kastē. Vai meklēt veidus, kā sarunāties arī tad, ja otram nepiekrītam. Restīte, es pamodos, hashtag dzeru kafiju. Vēl viena restīte, esmu pie jūras. Tēmturis, es jūs mīlu. Restīte, saņēmu dāvanu. Mani sauc Ēvalds Dukuls un sveicināti būrī, vietā, kur satiekas un saduras viedokļi. Latvijas profesiju katalogā šādu profesiju neatradīsiet, taču faktiski tāda ir. Iedvesmotājs, restišu licējs, influenceris vai ietekmelis. Būrī divi viesi ar saviem viedokļiem un uzskatiem par to, kas tad ir iedvesmotājs un vai tā būtu īpaši uzraugāma nodarbošanās. Šīs dienas tēma – ietekmelis. Kas ir būris? Būtiska tēma – divi dalībniekiem, dažādi viedokļi. Atklāti jautājumi un godīgas atbildes aizstāvot savu pozīciju. Četras jautājumu kārtas. Viedokļus vērtē 9 novērotāji, kuri balso par pārliecinošāku pozīciju. Vai viņu viedoklis mainīsies? Un vai to ietekmēs eksperti? Vienā pusē mums ir Evelīna Pārkare. Čau! Čau! Evelīna pati sevi dēvē par blogeri, aktrisi, youtuberi un Barbie ar bakalaura grādu. Instagram Evelīnai seko 123 tūkstoši, TikTokā gandrīz 44 tūkstoši. Es teiktu, ka skatītāju ir tik daudz, cik katru dienu noskatās panorāmu. Otrā pusē mums ir Denis Ševeļovs. Sveiki. Čau. Denis ir influenceru attiecību speciālists, stilists un modes eksperts. Paldies jums abiem, ka piekritāt būt būrī. Un es arī zinu, ka jums nepatīk raidījuma tēma – ietekmelis. Varbūt divos vārdos ļoti īsi, kāpēc, Evelīna? Nu, es uzskatu, ka pareizi ir ietekmētājs. Ietekmēlis, tas skan tā skarbi, tas skan tā, it kā mēs melojam, it kā mēs neesam īsti, bet, nu, īstenībā mēs jau esam. Jā, uzreiz piešķirs diskusija konkrēts pieskaņojums, garšiņa, kura pavisam citādi īstenībā patiesībā ir. Jā. Bet kā ir patiesībā, to mēs skaidrosim, bet jūsu viedokļiem sekos līdzi mūsu 9 izraudzīti neatkarīgi novērotāji, kuri skatīsies un vērtēs jūsu viedokļus, un iespējams, viņi savu viedokli mainīs raidījuma gaitā. Tas būs atkarīgs tikai un vienīgi no jūsu teiktā. Un tāpēc man ir jautājums jums, novērotāji, vēl nezinot Denisa un Evelīnas stāstu un argumentus. Kāds būtu jūsu viedoklis? Vai influenceru sniegtajai informācijai var uzticēties? Balsojam! Es gribētu dot vārdu mūsu novērotājiem. Kārli, jūs nobalsojāt, ka uzticaties influenceriem. Kāpēc? Kāpēc nē? Ja tas ir influenceri nav nekas jauns, ir bijuši vienmēr. Mēs dzīvojam tādā sociālā laikā, ka Facebooks un Instagrams ir ļoti... Ir tā vieta, kur mēs iegūstam daudz saturu, ieskaitot arī reklāmu. Tāpēc cilvēks nevarētu man ieteikt kādu produktu. Paldies jums, Kārli, un tagad es gribētu jautāt Gustavam. Jūs savukārt nobalsojāt noraidoši. Kāds ir jūsu iemesls? Es nevaru uzticēties pilnīgi par visu. Un, ja tās ir jautājums par kaut kādiem, nezinu, ēdieniem vai apskats vietām vai kaut kādiem tādiem izklaides lietām, protams, jā, kāpēc lai neuzticētos. Bet šobrīd ir novērojams tas, ka influenceri tiek arī vai nu izmantoti vai arī paši
aktīvi darbojas, runājot par lietām, par kuriem viņām nav nekādas sajēgas, un tāpēc man, diemžēl, bija jāatbild ar nē. Paldies par jūsu viedokli. Un tātad, kāds ir mūsu novērotāju balsojums? Divi cilvēki uzticās influenceriem, bet tomēr 7 cilvēki nē. Paldies par jūsu balsojumu, tad vēlāk skatīsimies, vai jūsu viedoklis mainīsies raidījuma beigās. Un tagad ir laiks būra pirmajam raundam. Un sāksim ar tematu, kas saistīts ar jautājumu, ko vērtē gan mūsu novērotē, gan arī sabiedrisko mediju portāla LSM lietotāji. Vai tam, ko saka un rāda iedvesmotāji, var uzticēties? Evelīna. Influenceri pēc būtības sekotājiem ir tādi labi uzticami draugi, kas iesaka patiešām labu lietu. Vai bieži nākas apklusināt savu sirdsapziņu? Nu, pirmām kārtām es varu runāt tikai un vienīgi par sevi. Es vispār piekrītu aptuveni 40% no piedāvātajām sadarbībām, kas man ir, un 60% es vienkārši ignorēju, tāpēc, ka tie ir vaina zīmoli, kas nepiedara manam profilam. Ja tas ir kaut kāds alkohols vai cigaretes vai azartspēles vai kas tāds, es ar to pilnīgi absolūti nestrādāšu. Tie ir iespējams zīmoli, kas man nepatīk, kas ir iespējams konkurenti zīmoli, citiem zīmoliem, ar ko es strādāju, vai arī vienkārši zīmoli, par kuriem es nezinu, un ja es tos iztestēju, man tie nepatīk, es tā arī patiešu kompānijai, sorry, es jums nestrādāšu, man tas nepatīk. Labi, bet kāpēc man kā sekotājiem vajadzētu uzticēties publikācijām, par ko jūs saņemat naudu? Es sāku vispār saņemt kaut mazāko samaksu kādus gadus 4 pēc tā, kā es esmu likusi dažādu saturu gan YouTube, gan Instagramā, gan tamlīdzīgās platformās, un es vienmēr ieteicu cilvēkiem vienkārši, man patīk šis, man garšo šis, tā kā cilvēkiem jau rodas uzticība pret mani, tāpēc, ka es vienkārši rādu elementārtos produktus, kas man patīk un ko es izmantoju ikdienā, par kuriem es nesaņēmu nekādu veidu samaksu, pat ne dāvināšanas formā vairāk gadu garumā un tikai tagad, kad tas ir kļuvis par manu profesiju, tad man liekas, ka man ar maniem sekotājiem pilnīgi noteikti tāda kā uzticības forma, tāpēc, kad viņi vienkārši zina, ka es neieteikšu neko, kas man nepatiks, tāpēc, ka es vienmēr arī agrāk esmu ieteikusi tikai to, kas man patīk. Denis, jūs esat pētījis Latvijas ietekmeļus. Kas pamatā ir influenceri Latvijā? Tādi ietekmīgi viedokļu līderi vai tomēr moderni reklāmas stabi? Paldies, man ļoti nepatīk tā jautājuma uzstādījums, kur ir pieminēts reklāmas stabi. Tas īstenībā influenceru marketinga nestrādā. Ietekmētāju tirgzinība Latvijai jau aktīva tiek īstenota gadus 7. Un tas ir papildot to, ko Evelīna bija teikusi, tas īstenībā attiecības, kas tev pašam ir veidojis ar savu auditoriju. Tavi sekotāji aktīvi un tādi, kurus ar tevi jau ilgu laiku uzticēsies tev. Latvijai ir ļoti dažādi satura autori. Daži no viņiem ir konkrētam mērķa auditoriem ietekmētāji, jeb influenceri, dažiem nav. Tradicionāli, teiksim, tā influenceri, kas ir slavenības no šau biznesa, dziedātāji, aktieri, viņiem jau dabiski, protams, ir pirms tam veidojis kaut kāds tikls, un viņus cilvēki arī var atrast Instagramā, TikTokā vai Facebookā. Tad ir tādi blogeri, kuri parādījušies Latvijai pirms gadiem 15, un tad viņi pārgājuši no blogēšanas platformam uz sociālajiem tīkliem. Tad ir dažādi lielāka puse, es teiktu, puse no satura autoriem, kuram ir ievērojama auditorija, ir tas saucamie dzīves stila blogeri, jeb influenceri, un viņi uzrunā auditoriju ar to, kā katrs no sekotājiem var kaut kādu veidu attiecināt un identificēt sevi ar konkrētu cilvēku. Viņam var būt vienādas vērtības, uzskati, pasaules uzskati, un konkrēts dzīves stils, kurš pats sekotājs piekop vai vēlētos piekopt un tā kā piemērot sevim. Denis, bet vai tad jūs nepiekrītat, ka Latvijā ir diezgan daudz influenceru, kuru nu, tā Instagram lapa izskatās tiešām kā pēc reklāmas staba, kuri tikai reklamē un liek postus mazāk no savas privātās dzīves, bet vairāk no reklāmdevējiem? Vai zīmoli vēlas strādāt ar šādiem satura autoriem? Tas ir jautājums viņiem. Vai es rekomendētu visiem strādāt ar šādiem kontiem? Visdrīzāk, nē, tas ir vienmēr atkarīgs no mērķiem. Ja tiešām tas konkrētais reklāmas stāvs, kā jūs teicat, var sasniegt, uzrunāt daudz cilvēkus, iesaistīt viņus savā satura, jā, ja
Bet, ja tas ne, par, bet parasti tagad īpaši, kad cilvēks ir ļoti piesātināts, Instagrams pastāv jau nu, gandrīz 10 gadus, tad un liela konkurenta, katrs tiklu lietotājs var atrast sev satura autoru, influenceru, kuram viņš uzticas. Un tāpēc tie mazie influenceri, viņi paliek ar vienu svarīgi influenceru marketingā. Tagad būs jautājums jums abiem brīvai diskusijai. Influencēšana jau pēc būtības tā kā ietver sevī interešu konflikti. Ietekmeļi iesaka to, par ko saņem naudu vai arī kādu labumu. Man sūta visu laiku PR paciņas. Ja tu neesi noslēdzis līgumu, ja tu neesi noslēdzis darījumu, tad tu to nereklamē. Es strādāju tikai un vienīgi ar tiem, ar ko es vēlos strādāt, tiem, kam es uzticos un kas uzticās man. Bet es zinu, ir ietekmētāji, kuri tā pilnīgi brīvi ņem visu pēc kārtas. Ir tiešām arī tie reklāmas stābi un visi tie. Es tā kā šobrīd man galvā ir pāris ietekmētāji, kurus es zinu, kas strādā uz šādas formas. Bet nu, tur jau ir tas princips, ka tie nav cilvēki, kas nodarbojas šo profesiju, tāpēc, ka viņiem interesē bilžu veidošana vai radošs saturs. Tie ir cilvēki, kas strādā naudas dēļ. Un tur jau ir tā atšķirība, tur nebūs tik ilga tā ilgtspējība, un tie cilvēki agri vai vēl noslīdēs lejāt. Bet vai tad jūs naudas dēļ nestrādājat? Ja es par to nepelnītu, es vienalga turpinātu to darīt. Es domāju, tas ir liels tāds aizspriedums, kā ar ietekmēšanu var nopelnīt lielu iztiku. Protams, ir dažādi atsevišķie izņēmumi, kuri nodarbojas ar to kā pilnu darbu. Viņi var nopelnīt līdz pat 3-4 tūkstošiem mēnesi, bet tas ir milzīgs darbs. Ja veidojas tev tāds maldīgs priekšstats, ka būtu ietekmētājumi ļoti vienkārši. Tev ir telefons, tev ir piekļuva Instagram, un tu var taisīt selfies, un līdz ar to katrs to var izdarīt, un tā vērtība ir maza, un parasti tie īpašie portālu ziņu komentētāji ir kaut kāda sašutuma, ai, ko viņi tur tādu īpašu dara, es arī tā varu darīt. Nu, ja tu varētu tā darīt, tu arī būtu viens no tiem ietekmētājiem. Realitāte ir tāda, ka mums Latvija aktīvu tādu kvalitatīvu satura autoru Instagram tikla ir nevairāk par 300 cilvēkiem. Un es šeit neredzu nekādu interešu konfliktu. Ja pats satura veidotājs saka, ka tā ir reklāma, par ko viņš ir saņēmis naudu, tad problēma nav. Paldies, Denis, tu nevēlīji nekā atbildēt uz jautājumiem. Bet vai jūsu argumenti kā mainījuši mūsu novērotāju viedokli? Balsojam. Kā redzam, novērotāja attieksme pēc izskanējošiem jautājumiem nav mainījusies. Un laiks būra otriem raundam. Šoreiz par to, kas tad ir iedvesmotājs? Kādas jomas profesionālis, eksperts kādā noteiktā jautājumā, mēdījis vai entuziasts? Denis, vai vispār Latvijā var kļūt par tādu veiksmīgu influenceru bez pamatnodarbošanās? Pirmkārt, pēc valsts valodas centra terminu influencer latviskojam kā ietekmētājs, nevis iedvesmotājs. Un otrkārt, no savas puses gribētu pateikt, ka cilvēks, kurš ir rakstījis vairākus darbus, runājis par šo, ka ir divas lielas atšķirības. Ir status un ir nodarbe. Nodarbošanas ir sociālo tiklu satura autors, varam tā pateikt, content creator. Tas ir jebkurš, kas veido kaut kādu saturu priekš konkrēta sociālo tīkla. Un ir status ietekmētājs, ko viņam piešķir viņu auditorija. Ja auditorija viņam uzticas viedoklim, pieredzei, tad tas cilvēks ir ietekmētājs, jeb influences. Ja nē, tad nē. Katram ir savas atslēgas faktori. Vieni panāca to ar savu atklātību, ka viņi dokumentē savas dzīves gaitas. Citi tomēr paļaujas uz kaut kādu savu pieredzi, darbu, ekspertīzi. Viņi taisa salīdzinājumus, analizē. Un visas nišas ir diezgan brīvas. Nu, tā. Tā kā, ja jums ir ļoti maz dotību, bet jūs esat paties un atklāts cilvēks, iespējams ar laiku jūs atradīsiet arī lielāku auditoriju.
Un Evelīna, sakiet lūdzu, vai jums būtu ko rādīt saviem sekotājiem, ja nebūtu apmaksāta satura? Man vispār apmaksāts saturs ir cik procentuāli no mana vispār kopīgā satura, varbūt kādi, nezinu, procenti 10, nu maks 20, un pārējais ir mana ikdienas dzīve. Un ja no paša sākuma es filmēju YouTube video, es rādīju, kur es dodos, man bija tāda vlogveidīga video, kur es vienkārši rādīju, kur es braucu, ko es daru, ar ko es esmu, rādīju savus draugus, filmējam kopīgus video. Un, principā, arī šobrīd Instagramā un TikTokā, kur es šobrīd darbojos vairāk, ir tieši tas pats saturs. Es vienkārši rādu savu ikdienu, un es vienkārši cilvēkiem rādu savu dzīvi, ko es ēdu, kur es palieku pa nakti, ar kādām nodarbošanām es nodarbojos. Un tās reklāmas, tās ir tikai mazi iestarpinājumi, kas tur man ir maksimums vienreiz nedēļā. Bet jūs kādreiz pirkāt sev sekotājus? Nekad dzīvē. Nekad. Es lieku roku uz sirdi, nekad dzīvē neesmu. Un kādi jūs attieksmi pret tiem, kuri pērk? Viņiem būs lielākas problēmas nākotnē. Tas ir ļoti liela tāda īstermiņa lieta. Tu sākumā sev nopērci daudz sekotājus, tev liekas, wow, man tagad būs ritīgi krūti. Un tad, kad cilvēki tev pamazām pamana un tev sāk sekot, tie boti, Instagram algoritmas, viņš ik pa laikam viņus noņem nos, un tu atkal esi uz vecajām sliedēm. Un nu, tev pašam problemātiskāk ir tavu saturu veidot, jo lielākā daļa zīmola, kas ir tā kā liela zīmola, viņam arī nav stulbi un var pārbaudīt, vai tev ir nopirkt sekotē, vai tev nav nopirkt sekotē. Es zinu, ka tev ir tāda programma pats, ar kuru tu var apskatīties, cik daudz ir reāli sekotē, cik daudz ir nereāli. Ir arī tādas situācijas, kad ir cilvēki, kas pērk citiem sekotājus, ir tāda iespēja. Es nezinu, man kāds nopirkt sekoties, bet es ļoti šaubos. Bet es zinu, ka tā var izdarīt. Varbūt pirms kaut kādiem 5 gadiem tā bija laba īstermiņa taktika, kā izliekties, ka tu tiešām esi labs ietekmētājs ar lielu auditoriju, jo tie audita rīki nebija pieejami tik plašai publikai un tie bija dārgi. Tagad tas demokratizējas un pa lielam visas normālas aģentūras, kuri veido vai apkalpo influenceri, marketinga kampaņas pārbauda vispirms to auditoriju. Kādu auditoriju mēs sasniegsim sadarbojoties ar konkrētu satura autoru? Lūdzu, nedariet tā, tas katrs var pamanīt un tas pa lielām tikai bojas jūsu reputāciju. Un reputācija tas ir pats galvenais, kas ir influenceru jeb ietekmētāju marketingā. Paldies par jūsu viedokļiem, bet tagad atkal vēršos pie mūsu 9 sarunas novērotājiem. Balsojam! Kā redzam, tad viens cilvēks uzticās influenceriem, bet 8 nē. Viens cilvēks ir mainījis savu viedokli. Lūk, šāds ir novērotāju viedoklis, un droši vien atbildi cilvēku attieksmē pret influenceriem varētu būt meklējama arī jautājumā par atbildību. Cik tā ir liela pret sekotājiem? Tiem, kas patērē hashtagus, liek laikus un pēc tam meklē reklamētos produktus. Laiks 3. raundam. Evelīna, sakiet lūdzu, kā jūs rīkotos, ja, piemēram, jūsu kolēģi, kuri liek apmaksātu publikāciju, neliek arī hashtagus apmaksāt saturs vai reklāmu? Es uzskatu, katrs influenceris tas ir tāpat kā uzņēmums. Tu esi sava uzņēmuma pārvaldītājs, tu strādā ar klientiem, tev ir tāpat kā tam uzņēmumam, tev ir uzņēmums ar uzņēmumu tā kā attiecībām. Tev ir jāsako līdzi sev un savai sociālajai atbildībai. Es neesmu mamma visiem citiem influenceriem. Es varu atbildēt tikai un vienīgi par sevi. Jā, es vienmēr pielieku klāt hashtag reklāmu vai apmaksāt sadarbība vai nezin, dāvana vai kaut kas tamlīdzīgs. Es esmu tādā ziņā tīra. Es esmu arī aizgājusi pie Ptats runāt klātienē ar viņiem. Es ar viņiem izrunāju ļoti, jo sākumā mums arī bija domstarpības, viņiem kaut kas nepatika manā saturā. Es aizgāju ar viņiem mierīgi iepazinos, pārunāju klātienē, viņi man pateica, kādas tēmas man jāizmanto kādā gadījumā, kas, ko viņi no manis sagaida. Mēs noslēdzām tādu kā patīkamu satikšanos uz tādiem noteikumiem, ka viņi man sūtīs, ja viņiem kaut kas nepatiks pēkšņi. Un tā ir katra ietekmētāja paša sociāla atbildība. Man nav jāsako citi līdziem, līdz citiem. Bet vai jūs lietojat Instagram filtrus, kad, piemēram, reklamējat kādu sejas krēmu?
filtrus gluži nē, bet es izmantoju krāsu editēšanu un tam līdzīgi, lai paspilknātu kaut kādas krāsas, lai saturs izskatītos piestāvošāks manam feedam un tam līdzīgi. Cik tas nesen skatījos vien TikTok, kur tur meidien tik ļoti labi pateica to, ka jebkurš mēdijs, jebkurš zīmols izmantos filtrus savām bildēm. Jebkurš zīmols, kuru jūs iegādājaties ikdienā, viņam ir reklāmas, uz kuriem ir editošana un filtri. Tā nav mana atbildība vairāk. Bet labi, ja es reklamēju kādu krēmu, tad loģiski, ka sekotāji domās, ka tas ir krēma efekts, nevis kādas krāsu korekcijas efekts. Ja jūs jautājums ir, vai ja es ēdīšu zaļu ābolas, viņu nokrāsošu sarkanā krāsā un reklamēšu visiem sarkanu ābolu, tad nē, es tā nedarīšu. Bet vai es iespējams uztaisīšu to ābolu zaļāk un spilgtāk, lai viņš piestāv labāk manas pašas feedam, tad noteikti jā. Es nekad nemelošu par to, par citu krāsu vai efektu vai tam līdzīgi. Es tā kā vienmēr stāstīšu, kā ir. Es esmu reklamējusi produktus, kas palīdz sejas kopšanai. Ja pat viņi man nepalīdzēja līdz galam, man bija, es biju procesā, es vienalga ieliku bildi, kur man ir redzams tā kā sejas nepilnības, kaut kāds pumps un tam līdzīgi, un uzrakstīt arī aprakstā, ka man šis produkts palīdz, man ir kļuvusi seja labāka, bet man vēl projām ir šīs nepilnības. Es neņemšu viņas nost un teikšu, ka man viens dienas laikā, nezinu, es izārstējos no kaut kā. Denis, Evelīna arī pieskārās tam tematam, bet vai arī sekotāji nav atbildīgi par to saturu, ko patērē? Tas ir ļoti labs jautājums, un pirmo reizi vispār mediju telpu tas ir izskanējis. Es vienmēr saku, ka pašai auditorijai sekotājiem ir pilnvara uzzināt vairāk. Ja viņi nav pārliecināti, lūdzu uzrakstiet pašam satura autoram komentāru, vēstuli, pajautājiet, vai jums ir lielas pārliecības, kad konkrētais cilvēks ir pārkāpis kaut kādus noteikumus, tad lūdzu, jūs varat aizstāvēt savas tiesības ar patērētāja tiesību aizsardzības centra starpniecību. Es savā maģistra darba apjomīgajā pētījumā esmu noskaidrojis, ka pat jā, ir norādīts, ka tā ir reklāma, vienmēr būs apmēram 10% cilvēki, kuri nedomās, ka tā ir reklāma. Un tieši pretēji, ja tā nav reklāma, tad 10% domās, ka tā ir reklāma. Un vislielākas korelācijas, protams, ir saistīts ar cilvēka izglītības līmeni. Tāpēc tā ir pa lielam laba lieta, ko tagad mēģina tāds izdarīt, pasargāt visus patērētājus īpaši mazāk izglītotus. Jautājums, cik tālu tāds var aiziet, vai man par katru bildi, par katru sadarbību vai nesadarbību vajag taisīt kaut kādas atskaites palagus, es domāju, ka nē. Un šo mēs varam visu panākt ar sabiedrības izglītošanu. Tāpēc jā, viņam arī ir atbildība par to, ko viņi patarē. Bet jūs pats arī esat kādreiz ziņojis par tādsam? Nē, bet pastāv sazvarsības teorijas, kā es to daru. Jo, kāpēc? Nu, nezinu, tā kā esmu Pelegs kardināls, viss influenceru lietas Latvijā. Es gribētu, lai tā būtu, bet patiesība tā nav. Kā izsekot to naudas plūsmu starp reklāmdevēju un influenceru? Ak, Dievs, mēs esam kaut kāda Baltkrievija, es nezinu, pa lielam tā... Nē, es tādā ziņā domāju, ka es jebkurā brīdī varu uzrakstīt nopirku pats. Un neviens nezinās, ka tā ir apmaksāta reklāma. Var, jā, un tad jā, attiecīgai institūcijai, cerams, ka tāds, ja ir aizdomas, tad viņi taisa izmeklēšanu. Protams, ka mums bija tagad vasaras sākumas tā skaļā lieta, tur bija piecerti divi satura autori, kuri bija pārkapuši noteikumus, un tas bija centra uzdevums pierādīt, ka tā bija reklāma. Respektīvi, viņi bija saņemuši naudu, atlīdzību pret konkrētu satura publiskošanu. Jā, bet nu, es domāju, ka nu, katru mēs neparbaudīsim. Tas ir crazy. Jā, tāpēc vēlreiz atkartošu, ka tas ir viss saistīts ar auditorijas sabiedrības izglītošanu. Un forši, ka mēs šeit runājam par šo, es ceru, ka skatītāji arī kļūs mazliet apzinātīgi par saturu, ko viņi patarē. Mēs noslēdzam šo viedokļu raundu un atkal vārds mūsu novērotājiem. Vai un kā mainījies jūsu viedoklis jautājumā par to, vai influenceru sniegtajai informācijai var uzticēties? Balsojam. Nu ko, redzam, ka viens cilvēks atkal mainīja savu viedokli. Divi cilvēki uzticās influenceriem un septiņi cilvēki ne. Paldies par jūsu balsojumu un laiks noslēguma kārtai.
Karolīna, Denis. Laiks noslēgt mūsu šīs reizes būra dueli. Un tāpēc jautājums jums abiem. Varbūt jūs kādu kopsaucēju atradāt sarunā. Varbūt jūs kādiem argumentiem piekrītat no vienas puses un no otras puses. Tāda brīva diskusija, ko es domāju vispār par šīs reizes būri? Patiesībā mēs ar Evelīnu doli pusē bijām vienā pusē. Kopsaucēji ir skaidri. Vienkārši, ko mēs neesam izrunājuši, ir tas, ka pa lielam ir skaidrs, ka ietekmētāju marketings strādā. Ir vairāki pētījumi, kuri bija veikti jau 3-4 gadus, un viņi norāda, ka paši respondenti, ceturtdaļa respondentu atzīt, ka viņi ir klausījuši influenceru ieteikumus, iegādājoties kaut kādus konkrētus produktus. Un mans diploma pētījums arī skaidri parāda, ka 7% respondentu man bija daudz, visi reprezentatīvi, viņi uzticas visam, ko saka ietekmētāji. Un uz jautājumu, vai jūs uzticaties influenceram, kuriem jūs paši sekojat, tad uzreiz tur bija 12%. Un tas ir tas moments. Un, protams, ka mēs nevarēsim vērotāju viedokli daudz ietekmēt, jo katram ir savs priekšstats par kopumu, kas ir ietekmētājs. Bet kas ir ļoti interesanti un kas vēl nav īstenība pētīts, ir, man ir tāds stiprs aizdomas, ka cilvēki uztver ietekmētājus, jeb satura autorus, kā savus draugus. Viņi nedomā, ka Evelīna ir ietekmētāja. Viņi domā, ka Evelīna ir mana draudzene. Un tas ir tāds saucamas pārā sociālas attiecības, ko es vēlāk arī pētīšu savas turpmākas studijas. Un tur ir, manuprāt, ir kaut kāds interesants moments, jo citi pētījumi arī ne tikai Latvijā norāda, ka visvairāk mēs uzticamies mūsu rādu un draugu ieteikumam. Tie ir 70%. Un ja cilvēks domā, ka Evelīna ir mana draudzene, tad varbūt viņi uzticas. Es nezinu, kā tev veido Evelīna attiecības ar savu auditoriju. Vai te viņi uzskata tevi par ieteikmētāju vai drīzāk par? Es domāju, ka man noteikti ir lielākā daļa autorijas, kas man uzskata par draugu. Tāpēc, kad arī sākumā man bija visi tie meet-up un tam līdzi, kur mēs tikāmies dzīvē un visu laiku runājām, protams, pirms Covid un viss tā. Un man ir līdzīgi tā, ka man tā auditorija ir augus kopā ar mani. Kad es biju maziņa, viņi arī bija maziņi, tagad viņi ir izauguši, tāpēc viņi ir kaut kādā vecumā, kur viņi jau ir kritiski domājoši un viņi spēja izvērtēt lietas, bet es domāju, ka mums noteikti tāds vairāk kā draudzības attiecības. Bet par visu to ietekmētāju lietu, man liekas, ka mums jau no paša sākuma bija uzlikt tādā nedaudz negatīva gaisotne par to, ka ietekmēļi un viss ir slikti un influenceri šitādi un šitādi. Un man jāatzīst, ka ir ļoti liela procentuāla daļa arī ietekmētāju, ko es ikdienā novēroju, kas tiešām nav godīgi, kas reklamē tur kaut kādas pulverīšas un tamlīdzīgi, un tu redzi, ka tu viņiem aizēji uz Instagram, viņiem katru dienu ir jauna publikācija un katru reizi tā publikācija ir jauna reklāma. Vai tu ievi viņu storijos un 90% viņu storiju ir vienkārši, kur viņi reklamē kaut kādas produktus, kur tu redzi, ka viņiem katru dienu ir pilnīgi cits. Un tas vienkārši cilvēkam nevar būt tik daudz produkti, ko reklamēt un ko ieteikt. Tas nav iespējams. Tajā brīdī tu sāc saprast, nu jā, tas jau vairāk tā kā naudas jautājums vai darba jautājums, kādam tā ir izdzīvošana, kādam tā ir vienkārši izklaide. Par mani runājot, es varu pateikt, ka ja, piemēram, man būtu uzņēmums, un man vajadzētu veikt kaut kādu marketinga aktivitāti, es noteikti ņemtu ietekmētāju marketingu. Un manuprāt, ka tas jau ir daudz, ja es esmu pati ietekmētāja, es noteikti ņemtu paralēli citus ietekmētājus, kam es dotu tos produktus dāvināt vai varbūt pat atmaksātu reklāmu, tikai tāpēc, ka es zinu, ka tas strādā. Es esmu novērojis, kā tas strādā, es redzu ciparus, ja man ir arī podkasts, mums šogad pirmo reizi bija tā, ka mēs strādājām ar zīmolu šajā podkastā. Es redzu to visu analītiku, es redzu, cik daudz noklausījās tās sekundes un tamlīdzīgi, un es zinu, ka tas strādā un ka tas tiešām ir efektīvs marketings. Un pati es arī, man ir kādi divi influenceri, kurus es tiešām, nu tā, skatos viņiem kā uz lielu piemēru, un ja viņi ieteiks kaut ko, tad es pilnīgi noteikti uzticēšos un ņemšu no viņiem tos produktus. Bet parasti ar tiem produktiem man ir tā, ka, piemēram, es redzu viņus daudz kur. Piemēram, nav tā, ka konkrēts ietekmētājs parāda tur kaut kādu lūpukrāsu, bet es, ka to lūpukrāsu ieraudzu vienam, otram, trešajam, ceturtajam, un tad jau es sāku domāt, oh, ja jau tik daudziem viņi patīk, varbūt man arī viņu vajag. Bieži vien tas arā vairāk uz trenda pamata, ka, piemēram, tas ir trendā un tas ir efektīvi un tam līdzīgi, ja vairāk cilvēku to izmanto, kāpēc ne. Tas nebūs tā, ka es skatīšos vienu konkrētu ietekmētāju, kur reklamē tur pulverīšus katru dienu šitādus un tādus, un man būs tāds, oh, jā, šodien nopirkšu, rīt nopirkšu, parīt nopirkšu un aizprīt nopirkšu. Nē, protams, ka nē. Pirms skaidrojam mūsu novērotāju galīgo viedokli par attieksmi pret ietekmeļu profesiju,
Ieklausīsimies, ko par iedvesmošanu internetā saka reklāmas jomas eksperti un arī tie, kas influenceru darbību uzmana ikdienā. Jebkurš gan influencers, gan sociālā tīkla lietotājs ir atbildīgs likuma priekšā un atbildīgs par to, lai netiktu maldināti patērētāji, ja tiek izvietota reklāma attiecīgajā sociālā tīkla kontā. Ja kāds sociālā tīkla lietotājs saņem naudu, dāvanu, citu veidā materiālu labumu par kaut kādas informācijas publicēšanu par preci vai pakalpojumu, kas to popularizētu, tad attiecīgi ir jānorāda, ka šī informācija, vai tas ir video, vai tas ir ieraksts, vai tas ir stories, TikTok video, tad jā, pie šīs informācijas ir jānorāda, ka tā ir reklāma. Šai informācija ir jābūt tādai uzskatāmai, lai šis sociālā tīkla lietotājs varētu saprast un skaidri nošķirt citu veidu informāciju no apmaksāta satura vai satura, par kuru ir saņemts kaut kāds materiāls labums. Tāpēc tas hashtags būtu jānorāda pašās publikācijas sākumā vai arī attiecīgi storijā, diezgan tā uzskatāmi, nevis noslēptā veidā, bet tā, lai šis lietotājs varētu skaidri nošķirt šo te saturu. Ja attiecīgais cilvēks pats ir iegādājies šos te preci, un viņam tā ļoti patikusi, piemēram, ir iegādāta kāda laba kosmētika vai zobu pasta vai kāds foršs apģērbs, un viņš kaut ko labu pastāv sociālos tīklos, nesaņemot nekādu veidu materiālo labumu, tad, protams, nav šī informācija kaut kā īpaši jānošķir no pārējās informācijas un nav šie te hashtagi vai cita veida norādes jāliek. Šī te izpratne pamazām veidojas, tā uzlabojas arī esošo ietekmētāju influenceru vidu. Mums, kā uzraudzības iestādēji, ir jāsakotam līdzi. Patērētāju tiesību aizsardzības centrā ir tāda elektroniskās izmeklēšanas laboratorija, kura arī lielā mērā fiksē šos te pierādījumus elektroniskajā vidē un veic izmeklēšanu internetā, tajā skaitā sociālajos tīklos. Mēs esam ļoti priecīgi, kad tomēr šie te mūsu ieteikumi tiek ņemti vērā un situācija acīm redzami uzlabojas. Protams, mēs redzam, ka vēl ir nepieciešams turpināt skaidrojušo darbu un arī uzraudzības darbu. Mums diezgan ilgu laiku bija šī te mediju vide samērā tradicionāli noteikta bez lielām izmaiņām. Digitalizācija faktiski visu sagriez kājām gaisā, daudzas jomas, nozares, ja, tā skaitā reklāmas mediju joma. Ja, un pēc būtības jau tie influenceri vienmēr ir bijuši, bet nekad viņiem nebija šādas digitālas iespējas savu saturu, tā kā, nu, savu, teiksim, savus pārliecības, ticību, ja, un tur, kā lai saka, kaut kādas tendences, ja, tā kā ziņot lielām cilvēku grupām. Tas bija vairāk faktiski ierobežots tieši fiziski, geogrāfiski, jo nebija šo digitālo iespēju. Ir virkni cilvēkam ļoti svarīgas citu cilvēku domas, un, teiksim, viņu elku vai, teiksim, viņu autoritāšu domas, un influenceri ir šīs te autoritācija, kam pieslienās citi cilvēki, kas seko viņiem, viņu uzskatiem. Ja influenceris nodarbojas ar reklāmu, viņam jāievēro visi normatīvi akti. Jā. Vispār nav nekādi jautājumi šeit nav, un kaut kāds nezināšanas neatbrīvo no atbildības. Un tas, kas ir to, ko reklamēt ir aizliegts, tas pats attiecās arī uz influenceriem. Jā. Tāpēc visiem vienādi spēles noteikumi, ja viņi ir tik nesaprātīgas būtnes, ja, ka viņi vienkārši apzināti pārkāp likumu, ja, tad nu, tas ir pārkāpums, tur neko nevar darīt, bet katrā gadījumā nu, visas tās kategorijas, kuras drīkst reklamēt, ja, drīkst reklamēt arī influenceri, ja, un kāpēc, lai viņi to nedarītu, ja, un kāpēc jābūt godīgiem spēles noteikumiem un jābūt gatavam uzņemties atbildību. Ja. Te ir tā sensitīvā lieta, kas faktiski pēdējā laikā nu, ir vienmēr diskusija par to, vai influencēšana ir tā kā sabiedriskās attiecības vai reklāma. Ja. Arvien biežāk un biežāk teiksim, saskaramies ar to, ka faktiski lielāko daļu satura šīta reklāmas satura, ja, tomēr kontrolē zīmola īpašnieku reklāmu devēji. Un aiz šīta konkrētā viena iemesla, ja, lai nebūtu vēlāk tiesvedības. Ja. Tātad, ja ir runa par uzturu bagātinātājiem, ir konkrētas lietas, ko drīkst un ko nedrīkst komunicēt. Ja. Un tas pats arī uz virkni produktu grupām attiecās. Ja. Tāpēc es domāju, ka svarīgi vienkārši ir nu, apzināties, ko tu dari, ja, un sekot līdzi normatīviem aktiem un viss. Vai influenceru sniegtajai informācijai tomēr var uzticēties?
Balsojam! Denis, Evelīna, nu tad jūs redzat, kas tad ir balsojuma rezultāts. Vienu cilvēku tomēr sanāca pārliecināt. Trīs cilvēki uzticās influenceriem, un seši tomēr neuzticās. Paldies, Evelīna, paldies, Denis, ka bijat kopā ar mums būrī. Man liekas, ka tā bija tiešām vērtīga viedokļu apmaiņa. Būrī mēs neuzspiežam ne vienas, ne otras puses uzskatus. Katram cilvēkam ir tiesības uz savu viedokli. Bet mums ir svarīgi, lai tas ir faktos balstīts. Mēs dodam iespēju šo viedokli pateikt skaļi. Un jau jūsu ziņā paliek klausīties un novērtēt. Pieņemt to vai noraidīt. Tiksimies jau pavisam drīz būrī. Viss labi!